Re, viss ēters ir te! Un kaut gan kopumā veco gadu esam aizvadījuši salīdzinoši mierīgi, tomēr policijai un glābšanas dienestiem darba netrūka. Neuzmanīga apiešanās ar pirotehniku un sēšanās pie stūras alkohola reibumā. Diemžēl bijuši arī smagi savainojumi un cilvēku upuri. Plašāk stāst Ģirds Virbulis. Diemžēl jaunais gads Latvijā iesācies ar traģisku negadījumu Valmieras novadā, kur uguns nelaime prasījusi divu cilvēku dzīvības. Naktī pulkstens trijos saņēmām izsaukumu Valmieras novadā par to, ka deg vienstāvu dzīvojama māja. Resursi četras autocisternas strādāja notikuma vietā un veicot dzēšanas darbus, ēkā ir atrasti divi cilvēki, diemžēl tie ir bojā gājuši. Savukārt Rīgā, Priežu ielā, jaungada naktī aizdegās kādas sabiedriskās ēkas pirtstelpas, kur izglābti 13 cilvēki, no kuriem četriem bija nepieciešama mediķa palīdzība. Svētku naktī darbu ugunsdzēsējiem sagādājuši arī pirotehnikas mīļotāji. Ap 9 vakarā jau sākuši ienākt zvani par to, ka kādās vietās piemājas pagalmos pie atkrituma konteineriem ir aizdegušās kastes no pirotehnikas izstrādājumiem. Šādi vairāki 11 notikumi pa visu Latviju ir notikuši diennakts laikā. Tad ir bijuši gan notikumi, kad daudz stāvu ēkā ir ielidojušas raķetes. Savukārt divi jauni vīrieši no raķetēm guvuši nopietnas traumas. Rakstot pirotehnikai, tā ir ļoti tuvu sejas traumas un ir savainots acis un seja. Abi vīrieši nogādāti slimnīcā. Valsts policija aizvadītajā diennaktī reģistrējusi 67 ceļu satiksmes negadījumus, kuros cietušas 14 personas. Smagākais Rīgā Milgrāvja ielā. Kāds jaunietis, vadot automašīnu Moskvič, netika galā ar tās vadību un uzdrauza stabam, pēc kā automašīna apgāzās. Tā rezultātā smaga cieta automašīnas vadītājs, kā arī traumas guva pasažieri, kas tika nogādināti ārstniecības iestādē. Policijai ir informācija, ka ir cietušas 6 personas. Gadu mijā aizturēti arī 16 dzērāju šoferi, no kuriem 9 bijuši stiprā alkohola reibumā, vairāk nekā pusotras promiles. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.